kādā augstumā ir ūdens līmenis bija aptuveni. Jelgavas valsts ģimnāzija bija viena no smagāk cietušajām ēkām Jelgavā. Tā atrodas zemā vietā un spēcīgo Lietuvu raisītās ūdens traumas ātri un lielā apjomā ieplūda skolā. Tas ir tas, kas ir bojājis. Cokola stāvā mums atrodas dizaina tehnoloģijas kabineti, ēdnīca, garderobe un dažas administratīvās telpas. Pagrabs stāvā ir tehniskās telpas, siltummezlis, jaunsargu telpa. Nu, un šīs telpas visas pirmkārt prasīja tīrīšanu, iztīrīt. Kas bija tāda vislielākā prioritāte, tajā bija elektrodrošība. Visa elektrosistēma ir pārbaudīta, ļoti, ļoti rūpīga. Arī atzīta kā droša elektrosistēma, jo vadi nebija jākaļ ārā, tikai jānomaina. Vīles zaudējumi plūdos bija skolas virtuvē. Tika bojāta arī pati lielākā krāsns, tāpēc pašlaik pusdienu gatavošana uz vietas apgrūtināta. Krāsns pasūtīta jauna, bet skolēniem šobrīd nodrošina kompleksās pusdienas. Skolā notiek telpu žāvēšana, bet galvenās nepieciešamās telpas arī ēdamzāle ir darba kārtībā. Galvenais bija nodrošināt elektroapgādes un IT sistēmu drošību. Mums tokolu stāv atrodas komutācijas tīklis, skapis, caur kuru iet gan kameras, gan telefoni, gan datori, gan arī tā pati ēdnīca, tas ir kases aparāts, un pārējā tehnika, kurām ir nepieciešama šis interneta pieslēgums. Skola ir pārliecināta, ka neskatoties uz problēmām, mācību process ir nodrošināts. Maiturībai nepieciešamās telpas ir pārkārtotas uz citām telpām, un kamēr nebūs tehnika, kas nepieciešama dizaina un tehnoloģija priekšmetam, stundas ir pārplānotas un mācību process notiks. Es vēl strādāju arī dizainā un tehnoloģijā ar CNC lāzeru iekārtu, kas, diemžēl, plūdos ir smagi cietusi. Un pašlaik ir daļa no iekārtas aizvest uz remontu, gaidam rezultātu, un, lai saprastu, vai lāzers strādās vai ne. Arī skolēni, neraugoties uz situāciju, ir gatavi sākt mācību gadu un priecājas, ka cilvēki bija atsaucīgi un palīdzēja skolai nelaimē. Tieši mūsu skola diezgan daudz cieta, un man liekas, no visām skolām visvairāk cieta, bet tomēr tas ir visas pilsētas problēma, un tas bija ļoti patīkami pārsteigts, ka bija ne tikai no mūsu skolas jauniešu un skolotāju, bet arī no citām skolām un vienkārši cilvēki no ielas. Nu, par cik skolā visvairāk cieta tieši pagrabstāvs un maiturības klases, tad iemeslēja kasē vairāk valsts ģimnāsie maiturība neapgūst, tāpēc man mācību process nav ietekmēts. Pirms tas, protams, ir skumi, jā, kad skola cieši tik daudz tajos plūdos. Jā. Tā kā Jelgavas valsts ģimnāzija ir pašvaldības iestāde, tad arī pašvaldība aktīvi iesaistīsies skolas atbalstā, uzsverot, ka izglītības iestāžu atjaunošana ir prioritāte. Šobrīd mēs strādājam ar apdrošinātāju. Līdz 13. septembrim mēs iesniegsim vēl visus nepieciešamos dokumentus. Šobrīd pašvaldība finansē visu to, kas skolā ir nepieciešams. Bet mūsu gadījumā mēs, protams, gaidām apdrošinātāju atlīdzību un gaidām arī valsts atbalstu. Izglītība ir prioritāte un nenoliedzami. Ja mums arī būtu kādas problēmas ar finansējumu, tad izglītībai šis finansējums būtu prioritāri. Šobrīd mūsu resursi ir šī brīža situācijā ir pietiekami. Lai gan finansiālajie zaudējumi tiek lēsti ap 600 000 eiro, pašvaldība un skola ir pārliecināts, ka nepieciešamie līdzekļi tiks piesaistīti. Skola arī turpina darbu pie infrastruktūras uzlabošanas, lai nākotnē izvairītos no šāda veida postījumiem. Everita Muciniece, Igors Štolts, Zemgales reģionālā televīzija.